Atcerieties savas fizikas stundas skolā, ne visiem tās savulaik ir gājušas pie sirds. Ludmila Belogrūdova ir fizikas skolotāja Rīgas 40. vidusskolā. Viņas prātā esot vislabākā profesija un interesantākais mācību priekšmets. Ludmilai parasti izdodas bērnos raisīt interesi par fiziku. Noslēpums slēpjas apstāklī, ka mūsdienās skolotājs vairāk esot procesa menedžeris, kur uzdevums ir ne tik daudz pasniegt informāciju, jo pasaule ir pārblīvēta ar to, bet gan organizēt mācību procesu tā, lai bērnos attīstītu prasmes, kuras ir nepieciešamas. Kāds notiek praktiski, uzdodot problēmu jautājumus, piedāvājot skolēniem spriest par kaut kādām lietām, uzdodot jautājumus, kuri balstās uz kaut kādiem maldīgiem priekšstatiem un saistīti ar skolēnu pieredzi, lai skolēns tā kā stāstot par savu pieredzi, spriestu par kaut kādām fizikālām parādībām, salīdzināt dažādu skolēnu pieredzi un nākt pie kaut kādām atziņām, kas ir zinātniskās. Tiem skolēniem, kuriem tomēr fizika nešķiet aizraujoša vai arī tieši otrādi šis mācību priekšmets ļoti patīk, reiz mēnesi ir iespēja pulcēties Latvijas Universitātē uz Jauno fiziķu skolu. Tajā studenti un arī Latvijā labi zinām fiziķi apmāca bērnus, demonstrējot un stāstot, cik patiesībā aizraujoši var būt šis mācību priekšmets. Fizika Latvijā ir kā dzīves organisms, un Jauno fiziķu skolā ir kļuvis šajos gados vitāli svarīgs orgāns, jo tieši tādā veidā tajā, kā Jauno fiziķu skola ar vienu kāju ir sakņota universitātē, ka uz tās padziļinātajām lekcijām nāk labākie zinātnieki Latvijā, ka katru parādību mēs varam izskaidrot, mēs varam sekot līdz jaunākiem zinātnes sasniegumiem. Var to aiznest tiem, kas spēr savus pirmos soļus, kas vēl nezin, ka fizika viņus aizrauj. Fiziķu skolā iespējams gan klausīties un izprast teoriju, gan redzēt un piedalīties visdažādākajos praktiskajos eksperimentos. Kad mūs uzaicina, mēs tāpat dodamies uz citām skolām. Mums ir bijusi sadarbība ar Valmieru, Kuldīgu un Daugavpili. Tās skolas varēja. Un tāpat arī uz pilsētas svētkiem cenšamies braukt un rādīt, ka fizika var būt interesanta, forša un tā ir dažādi pielietojumi arī sadzīviski. Liela daļa no nodarbībām vada studenti, kuri paši savulaik ir apmeklējuši Jauno fiziķu skolu un tādā veidā ieraut aizraujošajā fizikas pasaulē. Kas ir fizika? Ja? No vienas puses tā ir zinātnē, tad ir tas, kas ir rakstīts enciklopēdijā, kas ir grāmatu plauktos, zinātniskajos rakstos, bet tas būs vienmēr miris, ja vien nav dzīvu, smaidošu, gudru cilvēku, kas šīs zināšanas nes tālāk un pielāgo tieši tām vajadzībām, kas konkrētajā laikmetā un konkrētajā sabiedrībā ir. Vairāki no mūsu organizācijas dalībniekiem pēc tam kļūst par fizikas skolotājiem. Tad mēs parādām, mēs dodam jauniešiem iespēju redzēt, ka arī mācīt fiziku var būt forši un to var darīt dažādos veidos. Jauno fiziķu skolas lekcijas ir bez maksas. Tā tiek organizēta jau 14. sezonu un ik gadu tajā zināšanas smeļas vairāki simti pamatskolas un vidusskolas vecuma bērnu. Uldis Birziņš, Šarķams Kočariāns, Latvijas televīzija.